Lagardas kundze, Dambrauska kungs, cienītās dāmas un godātie kungi. Mums ir patiesa prieks sveikt jūs Rīgā, Latvijas Bankas simtgades konferencē. Ar Latvijas Bankas konferenci mēs atzīmējam Latvijas Bankas dibināšanu 1922. Gada novembrī. Šodien konferences paneļa diskusija ietvaros mums būs iespēja tikties ar augstām Latvijas amatpersonām un nozares ekspertiem, gan arī ar augsta līmeņa runātājiem no starptautiskām institūcijām un augst novērtētiem ekspertiem no akadēmiskās vides. Konference veido trīs paneļa diskusijas ar kafijas pauzu un pusdienām starp tām. Un tagad ņemam vērā to, ka šī starptautiska konference turpināšu angļu valodā. Your Excellency. Excellence, Lagardas kundze, Dombrovska kungs, dāmas un kungi. Mums patiešām ir prieks jūs visus šeit redzēt mūsu simtsgadu konferencē. Latvijas Banka izveidoja 22. Gada novembrī. Konferencē piedalīsies augsta līmeņa eksperti no Latvijas un starptautiskām institūcijām un akadēmiskām aprindām. Trīs paneļa diskusijas, pusdienas un kafijas starpbrīdis. Un tagad mēs varam atklāt konferenci, un es aicināšu priekšā valsts prezidentu Levita kungu ievadvārdiem. Latvijas Bankas prezidenta kungs, Lagardas kundze, Dombrovska kungs, godātie kolēģi un delegāti, man ir prieks atklāt šo konferenci un sākt sarunas par mūsu ekonomikas nākotnēm Eirozonā. Man ir liels gods runāt tik augstā auditorijā. 22. Gads ir speciāls gads Latvijai. Šai gadā mēs svinam 100 gadus trīs Latvijas suverenitātes pīlāriem. Latvijas Republikas satversme tika pieņemta 15. februārī 1922. Gadā. Pirmais Latvijas prezidents Jānis Čakste tika novembrī ievēlēts, protams, tai pašā gadā. Un 22. Gada rudenī Latvijas Banka tika izveidota, to izveidoja valdības, dekrēta, palīdzību un kopš tā laika tā ir stabilizējusi Latvijas monetāro situāciju. Kopš neatkarības atjaunošanas 91. Gadā Latvija bijusi jāpārdzīvo daudzi izaicinājumi. Mēs tiešām zinām, ko tas nozīmē pārveidot ekonomiku. Mūsu finansu sistēmas centrā Latvijas Banka ir bijusi stabilizējošs un vadošs spēks. Tāpēc ir pavisam dabiski, ka šodien Centrālā banka ir viena no galvenajām institūcijām, kas veicina izmaiņas un ļauj mums stāties pretī nākotnes izaicinājumiem. Klimata pārmaiņas, aiziešana no fosīlās ekonomikas ir vislielākais izaicinājums. Lagardas kundze, mums prieks jūs redzēt Rīgā atkal. 12. Gadā Starptautiskā valūtas fonda direktors amatā jūs veicinājāt un aicinājāt mūs iestāties Eirozonā. Citējot Jāni Raini, pastāvēs, kas pārvērtīsies. Man prieks teikt, ka jūsu aicinājums ir nostrādājis un Latvija ir Eirozonas locekle jau 8 gadus. Kopā ar Eiropas partneriem mēs tagad domājam par kopīgajiem mērķiem, veidojām politiku ļoti sarežģītā modernā ekonomikā. Mēs atzīstam nepieciešamību ieguldīt mūsu uzticību Eiropas Savienības institūcijās un struktūrās, lai mēs varētu atbildēt uz mūsu pilsoņu vajadzībām.
Mēs dzīvojam laikā, kad pieaug ģeopolitiskie draudi. Invāzija suverēnā valstī Eiropā. Autokrātiski režīmi, kas izaicina likumā balstīto starptautisko kārtību. Tas ir tas, kas notiek. Krievijas agresīvā kara rezultātā mēs tagad esam enerģētiskā krīzē un ar pieaugošu inflāciju visur Eiropā. Gatavojoties ziemai, nav vienkārši risinājumi enerģētiskai krīzei. Mums jāizolē Krievija ekonomiski un jāatrauj sevi no atkarības uz tās, no tās resursiem. Kopš kara sākuma Latvija ir sniegusi vislielāko palīdzību Ukrainai, ja pārēķinam to procentos no IKP. Ukraina cīnās par mums, par Eiropu un mūsu vērtībām. Nākošajā nedēļā piedalīšos COP27 konferencē Ēģiptē. Mēs runāsim par pārēju uz tīrākiem enerģijas avotiem, kas nenotiek pietiekami strauji, lai mēs neizvairītos no bīstamas sasilšanas. Enerģētiskā krūze ir, protams, arī iespēja. Starptautiskā enerģētikas aģentūra ir teikusi, ka pasaules enerģētiskajā prognozē, ka Krievijas invāzija Ukrainā pātrinās šo iespēju. Izmantosim šo krīzi gudri. Man prieks, ka Latvijas Banka iesaka vispārēju ilgtspējas mērķu iekļaušanu monetārajā politikā. Taču arī Komercbanku sektoram ir sava loma, tiem aktīvāk jāpiedalās Latvijas nākotnes ekonomikas izveidē. Visbeidzot, mums jātīsta Latvijas kapitāla tirgu, jāveido jauni kanāli finansējumam un ieguldījumiem zaļajā ekonomikā. Centrālo banku loma 21. Gadsimtā ļoti sarežģīta un mainīga, taču tām ir jābūt neatkarīgām, tā ir zināma patiesība. Eiropas centrālās bankas mandāts uzturēt cenu stabilitāti eirozonā ir ielikts Eiropas Savienības funkcionēšanas līgumā. 2018. Gadā, kad biju kāds no tiesnešiem Eiropas tiesā, kas piedalījās spriešanā par jautājumu, vai Eiropas centrālās bankas obligāciju pirkšanas programmas ir tās mandāta ietvarā. Mums juridiski bija jāinterpretē trīs vārdi, ko teica bijušais prezidents Draghi, lai kas būtu vajadzīgs. Šie trīs vārdi izglāba eiro. Taču jautājums bija, vai tas ir ECB mandāta ietvaros. Lēmumā mēs uzstājam, ka neatkarība pastāv un tā ir izprotama plašā nozīmē. To apstrīdēja Vācu federālā konstitucionālā tiesa, kas gāja tālāk par monetārās politikas izpratni. Šis jautājums vēlāk tika atrisināts rāda, ka centrālo banku neatkarības labums no politiskās iejaukšanās ir vērtīgs. Politika gan Eiropas un nacionālajā līmenī tas ir jāņem vērā un jārespektē. Latvijā vienalga, kādi ir ekonomiskie un politiskie cikli, Latvijas banka var izmantot savu neatkarību un analītisko ekspertīzi, lai veidot publiskās debates un lēmumu pieņemšanas kultūru. Eiropas centrālā banka veic vienoto monetāro politiku 19 Eiropas valstīs, drīz jau būs 20, kam katrai ir sava fiskālā politika un savi uzskati par fiskālo disciplīnu.
kā pašreizējā inflācija ietekmēs fiskālo un monetāro politiku tās apvienojumā. Mēs to pat labi nezinām. Taču vairāk nekā iepriekš mums ir nepieciešams Eiropas Savienības pārvaldības struktūras un institūcijas, kas sniedz adekvātu un efektīvu krīzes atbildi. Šodienas tēmas konferencā būs par finansēšanas nākotni un pārēju uz zaļāku ekonomiku. Es uzskatu, ka digitālā transformācija mūsu sabiedrībās ir viena no vissvarīgākajām. Digitālā telpa ir kļuvusi par mūsu dzīves sastāvdaļu, sevišķi pēc pandēmijas lockdowniem. Šeit ir milzīgs potenciāls, kas varētu veidot ilgtspējīgu ekonomikas attīstību. Latvijā mēs atbalstam inovācijas un digitālos risinājumus, kas ceļ sabiedriskās administrācijas efektivitāti, sabiedrības piedalīšanos lēmumu pieņemšanā un jauno ekonomisko iespēju veidošanu. Lai aizsargātu strateģisko autonomiju, runājot par Eiropas maksājumiem un monetāro suverenitāti, Eiropas centrālā banka strādā pie digitālā Eiropa, jau drīzā nākotnē. Taču mums ir jānodrošina, ka pilsoņi tic mūsu valūtai, un tāpēc viņu privātums ir prioritārs šajā procesā. Drošības draudi kibertelpā pieaug, ja digitālais eiro tiks ieviests, dati nedrīkst nonākt pie trešajām pusēm. Un tos nevar izmantot pilsoņu novērošanai un izvērtēšanai. Tāpēc paralēli tehnoloģiskajai attīstībai mums aktīvi jādefinē jaunie juridiskie principi, kā pārskatīt un pārvaldīt internetu, lai izvairītos no riskiem un zaudējumiem pilsoņiem, gan viņu tiesībām un brīvībām. Esam cieši pārliecināts, ka tikai tad, kad visi privātuma jautājumi, iespējamās izspiegošana, izsekošana ir atbildēti saskaņā ar likuma varu un pilsoņa tiesībām, tikai tad mēs varam runāt par digitālo eiro. Dāmas un kungi, eiro ir 340 miljonu eiropiešu valūta. Taču mums ir vairāk nekā vienotā valūta. Mums ir vienotas vērtības, likumi un intereses, kas ir jāizstāv vienmēr. Eiropas Savienības spēks ir ciešā sadarbībā mūsu starpā ar mūsu transatlantiskiem un līdzīgajiem partneriem pasaulē. Mēs maināmies kopā un mēs uzvarēsim kopā. Vēlu jums veiksmīgu konferenci un auglīgas diskusijas. Paldies valsts prezidentam par uzrunu. Un tagad vārds Latvijas Bankas prezidentam Mārtiņam Kazākam ievadvārdi. Labdien, dāmas un kungi, prezidentkungs. Laipni lūgti un aicināti Latvijas Bankas konferencē. 100 gadi nav joka lieta, bet tas ir tikai sākums. Par turpinājumu, protams, mēs runāsim visu šo dienu, lai turpmāk pieņemtu tiešām gudrus, pārdomātus lēmumus. Es pāriešu uz angļu valodu, jo konference starptautiska. Your Excellency, President Lagarde. Dāmas un kungi, prezidenta kungs, Lagardes kundze, Dambrovska kungs, runātāji, dāmas un kungi,
Ir prieks satikt jūs daudzus šeit, un vispirms vēlos pateikties prezidenta kungam par iedvesmojušo atklāšanas runu, par to, ka skārāt tik daudz būtiskus jautājumus, par kuriem mums ir jālem šodien, rīt un arī tuvākajā laikā, un kurus nedrīkst vairs atlikt. Tas ir ļoti svarīgi arī no šodienas konferences, ko mēs runāsim, ko mēs tas netiks atstāt nākamajām paaudzēm. Tas ir mūsu uzdevums. Dāmas un kungi, ir patiesis prieks satikt tik daudzus no jums šeit personiski, un arī, protams, ir liels prieks zināt, ka daudzi mūsu kolēģi pieslēdzās pasākumam tiešsaistē. Mūsu gadskārtējā konference šoreiz ir ļoti īpaša, jo mēs svinām Latvijas Bankas 100 gadu jubileju. Un tāpēc es vēlos sākt savu uzrunu ar nelielu atskatu pagātnē, atskatoties uz pagājušiem 100 gadiem. Brīvība un neatkarība nekad netiek pasniegta par brīvu. Arī Latvijai tā nebija kā dāvana. Pēc neatkarības pasludināšanas 1918. gada 18. novembrī latvieši turpināja cīnīties par savu valsti vēl divus gadus. Lai atbalstītu vīrus, kas cīnījās neatkarības karā, sievietes izveidoja valsts zelta fondu jau 1919. Gadā, un pēc uzvaras 1922. Gadā šis fonds kļuva par daļu no Nacionālās bankas rezerves pamatu. Kā mēs labi zinām, tas banka tika nodibināta 1922. Gada novembrī. Es vēlos izteikt dziļu pateicību par šo cilvēku ziedojumiem un par viņu drosmi, arī atbalstu. Un arī šodien, gadrīz gadsimtu pēc tam, mēs atkal karojam citā karā. Šoreiz tas ir Ukrainas karš. Ukraina uzvarēs tieši tāpat kā mēs pirms 100 gadiem. Es arī vēlētos izteikt visdziļāko pateicību tā laika cilvēku ziedojumiem, un tie bija visai dāsni, kuri, un jāatceramies to, ka cilvēki bija daudz netik pārtikuši kā šobrīd esam mēs, tāpēc viņa ziedojums ir vēl lielākas apbrīnas vērts. Šīs rezerves palīdzēja valstīt spēcīgu nacionālo valūtu, un tas mums ļāva izmantot latu līdz pat visas jaunās neatkarīgās valsts pastāvēšanas laikā līdz 1940. Gadam. Tas ļāva mums saglabāt mūsu nacionālo identitāti un arī vīziju par neatkarīgu Latviju visus padomju okupācijas laiku. Piemēram, sudraba pieslatnieki kļuva par suvenīru, kuri tika nodoti no paaudzes paaudzē, un daudzās ģimenēs joprojām šīs monētas ir, un vēl 1990. Gadā daudzi ar tām lapojās, un daudziem ir krājumos arī šobrīd, un tā ir pat tiešām simbols Latvijas valsts nepārtrauktībai. 1990. Gadu sākumā Latvijai bija īss laiks, kad nauda, ko izmantojām, bija Latvijas rublis, kā pārējais maksāšanas līdzeklis no padomju rubļiem uz nākamo valūtu. Tad mēs atceramies, ka tā 1992. Gadā bija inflācija, kura sasniedz 950%, un tas bija ļoti lielas izmaksas ekonomikai un sabiedrībai. 1993. Gadā Latvijas lats atgriezās mūsu nacionālās valūtas veidā, un tas tika piesaistīts arī eiro nedaudz vēlāk. Ilgtermiņā saglabājot neatkarību, tas viss bija iespējams tikai tāpēc, ka mēs spējām integrēties Eiropas Savienībā un NATO.
Mūsu dalība šajās organizācijās kopš 2004. gada bija būtiska, svarīga neatkarības nostiprināšanai. Pievienošanās Eirozonai 2014. gadā bija nākamais loģiskais solis gan ekonomiski, gan arī politiski. Un toreiz Eiropas centrālās bankas prezidents Mario Draghi sacīja, ka, lai maza valsts saglabātu savu suverenitāti lielu lielvaru konkurencē, dažos tās suverenitātes aspektos jādalās ar līdzīgi domājošajām valstīm. Tas bija ļoti zīmīga vēsturiska sakritība, ka laikā, kad Krievijas agresija sākās pret Ukrainu 2014. Gadā, Latvija tikko bija kļuvusi par Eirozonas dalību valsti. Tas bija divus mēnešus, pavisam svaigi. Un tagad mēs vēl ciešāk kļuvām par Eiropas tautu un mums bija ar kopīgām Eiropas vērtībām. Eiro ir mūsu valūta. Un mēs arī piekrītam, ka spēcīga Eiropa nozīmē spēcīgas dalībvalstis, arī Latvija. Un spēcīga Latvija, tas nozīmē spēcīga Eiropas Savienība. Jau pirms pievienošanās Eiropas Savienībai mūsu tautsaimniecību noteica mūsu valūtas stiprība un stabilitāte. Bet mums tas bija nepieciešams viss vairāk. Kad sākās pandēmija, mēs jau bijām daudz labāk aprīkoti, un pretēji lielajai krīzei 2009. Gadā mēs varējām atbalstīt mūsu ģimenes un mūsu tautsaimniecību. Tad šīs divas krīzes pieredze šo krīzes laikā mēs redzam, ka dalība Eiropas Savienībā ir padarījusi Latviju spēcīgāku. Un kā es jau sacīju, ja Latvija ir spēcīgāka, arī Eiropas Savienība ir spēcīgāka. Šodien atkal mēs redzam augstu inflāciju, un tas ir kā pārbaudījums. Ilgstu laiku, pārāk ilga zemu likmju situācija mums ir ļāvusi tagad attapties. Un mūsu, protams, ir ļoti svarīgi, lai būtu piegādes. Mēs redzam, ka arī krīze, kas ir radusies Ukrainas kara dēļ, ir pārvarama. Mēs esam pandēmija, fiskālais atbalsts, tas viss mūs ir atbalstījis un atbalstījis. Darba tirgus ir spēcīgs, un mēs redzam, ka neiet tik viegli, bet arī reizēm tas ietekmē pozitīvi. Lai gan inflācija ir bijusi 2% augstumā, tad mēs redzam, ka tas, ka šī neskaidrība ir ļoti augsta, un manuprāt ir tā, ka recesija Eiropas zonā ir jau bāzes scenārijs, bet pagaidām tas ir relatīvi viegli pārvarams. Un tāpēc būs nepietiekami būt tikai kā inflācijas stūrakmenim vai mugurkaulam. Ko tas nozīmē mums un monetārai politikai? Monetārai politikai ir jāpaliek stabilai. Trīs dažādas šīs likmju celšanās ir bijusi tikai loģiskas, un tās mums ir ļoti skaidrs, ka procentu likmēm būtu jātiek celtām, lai mēs varētu saglabāt likviditāti. Un manuprāt, nav iemesls ieturēt gada pārtraukumu, un inflācija, jo īpaši šī pamata inflācija samazinās. Un protams, mēs saprotam, ka šis pašreizējais līmenis nav solis, ko mēs varam spērt un pie kā mēs varam apstāties. Protams, mums ir jāveic pasākumi, un tie ir jāīsteno un jāīsteno pakāpeniski, un tie ir jāpapildina ar citiem politikas lēmumiem, lai monetārās politikas instrumenti tiktu izmantoti, un mēs varētu sasniegt inflācijas mērķus. Beidzamais solis tika spērts pagājušajā nedēļā, lai
izmantojot mūsu jaunāko programmu un PPP, un, protams, tirgus dinamika, ko mēs šobrīd redzam, mums ir dažādi instrumenti, ko mēs varam izmantot, bet šis nav vienīgais instruments mūsu rīcībā, mums ir tā šī OMT un PPP. Lai gan centrālās bankas reizēm cīnījušās vienatnē, bet tomēr mēs esam bijušas kopā, labprāt uzskatām sevi par komandas spēlētājiem, un, protams, tautsaimniecībā ir nepieciešamas dažādu veselīgu politiku kombināciju, tad monetārā un fiskālā politika, un es gribētu teikt, ka tas ir kā mūzikā, protams, ir vienmēr iespējams klausīties tikai bungas, bet, ja mums ir vesela grupa ar ģitāru, basģitāru, ar solistu, tad tas, protams, ir daudz vieglāk un daudz interesantāk. Un mums ir nepieciešama grupa, kas spēlē nevis tikai monetārā politika un banka, kas atrisina visus jautājumus. Latvijas bankas uzdevumi ir ne tikai monetārā politika, mēs nodrošinām maksājumu sistēmas pamatu, mēs esam bijuši arī inovāciju līderi, mēs esam 2017. Gadā ieviesām zib maksājumus un atbilstoši 21. Gada rudenī pieņemtajam lēmumam Latvijas banka atkal tiks integrēta finanšu regulējuma uzraudzības funkcija, un tādējādi mēs optimizēsim lēmumu pieņemšanu un nodrošināsim darbības sinerģiju. Dāmas un kungi, šodienas konferences nosaukums ir ilgtspēja un nauda, un šo tēmu izvēle nav nejauša. Mēs ļoti labi apzināmies, ka neilgtspējīga finanšu parādu uzkrāšana parasti izraisa recesiju, un tam sako sāpīgs parāda līmeņa samazināšanas periods. Latvijā mēs esam lepni par samērā zemu finanšu parāda līmeni gan privātā, gan publiskajā sektorā. Un tomēr globāli Latvija šeit nav izņēmums, mēs esam aizņēmušies no planetas pārāk daudz, pārāk ilgi, un mums šis parāds uzkrājas. Tas, kā pašreizējo nelīdzsvarotību iespējams novērst bez pamatīgas vētras, jo projām nav skaidrs, tomēr ir skaidrs, ka mums priekšā ir sarežģīts un ilgstošs process, kad mums būtu jāmazinā mūsu darbību ietekme uz klimatu. Jā, jūs dzirdējāt pareizi. Numur viens, tas ir visas mūsu paaudzes uzdevums, tas nav nākamās paaudzes uzdevums. Ja mēs to neizdarīsim, tas būs ļoti dārgi un ļoti iznīcinoši visai planētai. Mums ir jāskatās, ko mēs varam darīt kā vesels finanšu sektors šajā te jomā. Vēl viena šodienas tēma ir nauda, un lai gan mēs zinām, ka ir dažādas neveiksmīgas finanšu inovāciju epizodes pasaules vēsturē, joprojām kapitāla tirgi un efektīva un droša maksājuma sistēma ir visu tautsaimniecību izaugsmes pamatā, un tā ir nauda, kas izpilda trīs pamatfunkcijas. Tā ir norēķina vienība, maiņas līdzeklis un arī vērtību uzkrāšanas iespēja. Mūsdienu tehnoloģiskās pārmaiņas mums nosaka jaunas pārbaudījumus attiecībā uz hibrīdu naudu, jo mēs šodien spriedīsim, kā nauda varētu mainīties, kā tas varētu mainīties dažādu tehnoloģisko attīstības un progresu laikā, un kas jādara centrālajām bankām, lai šīs te pārmaiņas ieviestu un atbalstītu. Un visbeidzot, es vēlētos jūs uzaicināt iedomāties. Iedomāsimies, ka mēs esam 2122. Gadā, tātad pēc 100 gadiem, Latvijas Banka svin 200 gadu jubileju.
kādas tendences vai kādi pasākumi, kādi notikumi, kas mums šobrīd šķiet svarīgi un nozīmīgi, kādi būs svarīgi tad. Domāju, ka mēs varam teikt tā, ka pēc 100 gadiem noteikti mēs nerunāsim par COVID-19 pandēmijas izaicinājumiem. Tas nebūs pēc 100 gadiem. Es esmu pārliecināts, ka pēc, kad mēs būsim atrisinājuši inflāciju, tieši tāpat, kā mēs esam uzveikuši pandēmiju, un arī krīzi mēs uzveiksim. Bet tas nenozīmē, ka tie lēmumi, kuri būs jāpieņem, nav svarīgi. Es teiktu, ka tie ir svarīgi, jo ātrāk mēs atrisināsim šos pagaido problēmas, jo labāk tas būs, jo vairāk mēs varēsim veltīt spēku strateģiskajai virzībai. Šodienas ievadu panelī mēs spriedīsim par to, ko mums vajadzētu darīt, lai atrisinātu šos jautājumus un arī nodrošinātu ilgtermiņa attīstību. Es domāju, ka klimata pāreja, tehnoloģiskās pārmaiņas, un lielvaru konkurences laikmeta sākums un arī Eiropas drošības arhitektūras fundamentālās pārmaiņas pēc Krievijas agresijas pret Ukrainu vēl ilgi noteiks situāciju Latvijā un arī Eiropā. Latvija ir Eiropas Savienības, Eirozonas un arī NATO dalību valsts, un bez tā mēs nebūtu pastāvējuši, un mēs zinām, ka 1940. Gads neatkārtosies. Lai svinātu Latvijas Bankas 200 gadu jubileju, Latvijā mums pašiem šodien būtu jāpieņem daudz un gudri lēmumi. Mums ir jāstrādā sev, nākamajām paaudzēm un attīstībai. Šodien es gaidu vērtīgas atziņas no visiem mūsu izcilajiem runātājiem. Varbūt tās būs provokatīvas paneldiskusijas un noteikti auglīgas sarunas. Dāmas un kungi, uz nākamajiem 100 gadiem. Paldies! And let me now welcome to... Un tagad vēlos aicināt divus ļoti īpašus viesus. Kristīna Lagārdes kundzi, Eiropas Centrālās Bankas prezidenti, un izpilde viceprezidenta kunga Valdi Dambrovski. Sit here. Once again, thank you very Paldies vēlreiz par pievienošanos mūsu konferencei. Mēs to novērtējam. Paldies, ka pieņemat to. Mēs esam tagad kapitāla centrā. Protams, mums ir gods jūs šeit sveikt. Un mēs labprāt uzklausītu jūsu sakāmo par izaicinājumiem, par šo situāciju, par ko mēs darīsim. Politikas veidotājiem liekas, ka krīžu pārvaldījums ir ikdienas darbs. Tagad runā par permakrīzi, tātad krīze pēc krīzes. Un tā tiešām izskatās, jo pēdējos 15 gados mēs redzam trīs milzu krīzes, Covid krīze, pandēmija nāca 10 gadus pēc globālās finansu krīzes un radīja milzīgas problēmas ekonomikai un veselības jomai. Bet tad, kad pandēmija tā kā tika savaldīta, Krievija iebruka Ukrainā. Un tas atkal deva triecienu ekonomikai, un sāka jaunu krīzi – enerģijas cenas, pārtikas cenas, inflācija. Neredzētā līmenī Eirozonā un arī daudz kur citur pasaulē. Tāpēc sāksim ar Valdi. Varbūt par karu Ukrainā un tā ietekmi uz ekonomiku. Valdis
ir pirms 10 gadiem nodarbojies ar Latvijas finansu jautājumiem. Tagad jūs darat to Eiropas komisijas līmenī. Vai jūs ar savu pieredzi un zināšanām varētu skart divus jautājumus? Kādas globālas ģeopolitiskas pārmaiņas izraisīs šī invāzija? Un kā atbalstīt Ukrainu? Vai mums būs jauns Maršala plans? Paldies Mārtiņam, kolēģi! Pirmkārt gribētu pateikties par ielūgumu šo konferenci un sveikt jūs 100 gadu jubilejā. Protams, sveicam arī jūs, jo jūs esat šīs bankas augstāk stāvošākais pārstāvs pasaulē. Paldies! Tagad par Krievijas agresiju Ukrainā un ekonomiskajām sekām. Labākais veids, kā tikt galā ar kara sekām, ir karu apturēt. Tāpēc mums ir jāizdara spiediens uz Krieviju ar sankcijām. Tāpēc mums ir jāsniedz viss iespējamais atbalsts Ukrainai politiski, ekonomiski, finansiāli, militāri. Attiecībā uz ģeopolitiskajām pārmaiņām mēs nerunājam tikai par reģionālu konfliktu. Mēs runājam par konfliktu starp divām vērtību sistēmām. Agresīvs, imperialistisks režīms, kas uzbruk citai valstī no vienas puses, un iespēja, ka ja Krievija uzvarēs, tad karš varētu izplatīties, jo Krievija to nav noliegusi, ka tai interesē arī citas valstis. Tāpēc Eiropas interesēs ir balstīt Ukrainu, lai tā uzvarētu. Runājot par atbalstu Ukrainai, pirms pārējām pie Maršala plāna Ukrainai, Ukrainas jauncelsmei, mums ir jānonāk šai posmā, un tātad mēs runājam par īstermiņa atbalstu. Pat laban mēs domājam par to, kādu atbalstu mēs sniegsim finansiāli nākamajā gadā. 18 miljardi ir plāns, un tas jau ir visam gadam. Jo ukraiņi arī mūs ir lūguši domāt ilgtermiņā, būt paredzamiem un stabilākiem. Šogad, kad karš sākās, daudz, kas tika pieņemts strauji, neplānojot, kas radīja nestabilu un neparedzamu finanšu plūsmu. Nākamajā gadā Eiropas Savienība, citi donori, ASV, starptautiskās institūcijas, Pasaules banka, Stabilizācijas valūtas fonds, mēs visi plānojam šo atbalstu. Tas ir pirmais solis tuvāko vajadzību apmierināšanai. Paralēli mēs strādājam pie rekonstrukcijas plāna Ukrainai. Tas ir liels pasākums, tiek aprēķināts, ka zaudējumi ir 400 miljardi dolāri. Te būs nepieciešama starptautiskās sabiedrības mobilizācija un jāpienāk arī to princips, ka agresors maksā par saviem darbiem un kāda būs Krievijas reparāciju pienākumi. Mēs esam konfiscējuši arī Krievijas aktīvus, kā jūs zināt. Tie varētu noderēt. Paldies, Aldi. Lagardas kundze. Ko jūs domājat? Kādas ir galvenās ģeopolitisko pārmaiņu sekas? Kā tas ietekmēs Eiropas ekonomiku, tirdzniecības, ceļus un veidus,
Un ko tas nozīmē inflācijas rādītājiem? Paldies Mārtiņam. Paldies, ka esam šeit. Prezidenta kungs, bija ļoti jauki jūs uzklausīt. Ļoti visaptveroša runa, kas skāra dažādus jautājumus, ar ko mēs saduramies. Un, protams, laimes vēlējumi 100 gadiem, gan ar nākošajiem 100 gadiem Latvijas Bankas drosmei. Ģeopolitiskās pārbīdes ir ļoti plašas. Tās paplašināja Krievijas neataisnotā invāzija Ukrainā, taču tās ietver arī daudz ko citu, kas jau bija sācies pirms tam un kas tikai pātrinājās. Un tas ietekmē tirdzniecības skaitļus un tirdzniecības pasākumus un soļus, ko mēs speram. Pēc Ķīnas iestāšanās Pasaules tirdzniecības organizācijā mēs tomēr redzam protekcionisma uzplaukumu, uztraukumi par pārāvumiem piegādēs, netiek daudz par maksu par tiem. Un mēs runājām ne tikai par nācijām, bet par reģioniem, kas ir norūpējušies par piegāžu drošību, ekonomisko organizāciju, produktu pārdošanas tirgiem. Un mēs redzam zināmu bloku parādīšanos, ko, protams, mēs redzam antagonistiskajās attiecībās starp ASV un Ķīnu. Es neskatos uz Krieviju kā uz kādu epizodi vai kādu procesa parādību. Mums jāskatās mazliet plašāk, kā veidojās un mainās ģeopolitiskā situācija. Domāju, ka šīs pārmaiņas būs ilgas un tās mainīs arī mūs. Esmu pārliecināts, ka mēs eiropieši saprotam atkarību, slikto atkarību attiecībā uz enerģētiku. Mums ir jāpaātrina šī pārēja, kas jau bija paredzēta. Nākošās paaudzes komisijas plānā par pārēju uz klimatneitrālu politiku. Tas viss tiks pātrināts. Tas nebūs vienkārši piegāžu aizstāšana, bet tā būs pārēja uz alternatīviem avotiem. Un šeit es runāju par atjaunojamajiem resursiem, par dažādajiem jautājumiem, kodola enerģiju, un daudz ko citu, kas tiešām mainīs mūsu attieksmi. Tātad tirdzniecība, piegādes ķēdes, cenas arī mainīsies. Būs liels spiediens vismaz īstermiņā, jo pārēja uz jaunu politiku ir dārga. Samazināsies piegādes, būs lielāka atkarība no tā, ko paši varam ražot. Paļaušanās uz labiem partneriem arī mazliet cels cenas un inflāciju. Kā jūs labi norādījāt, jāredz atšķirība starp īstermiņa un ilgtermiņa sistēmām. Enerģētikai nākotnē būs cits svars. Un pat labi arī nepieciešami kritiski svarīgi ieguldījumi. Mums tam jābūt gatava. Mums ir jāredz mešs aiz kokiem. Es domāju, ka pēc 100 gadiem es ceru jūsu koki, jo projām būs fonā mūsu brīnišķīgajai konferencei.
Jā, un tad par centrālo banku lomām. Protams, pasauli mainās, ģeopolitiskās pārmaiņas, ekonomikas, kas ir atklātas tirdzniecībai, likumi ir nepieciešami, un šī nedrošība, neskaidrība rada problēmas. Sāksim ar inflāciju. ECB pagājušajā vasarā pieņēma jauno stratēģiju 2% vidējā termiņa mērķis inflācijai. Un varētu būt arī kaut kas virs un zem. Bet tagad mēs redzam ļoti augstu inflācijas pieaugumu, jau 10% eirozonai, un es runāju par eirozonu, es nerunāju par Latviju. Monetārā politika nav katrai valstī sava. Ļoti augsta inflācija, negaidīti augsta. Daudzās valstīs mēs šādus skaidrus neesam redzējuši veselām paudzēm. Kādi ir galvenie iemesli šādam inflācijas palielinājumam? Kā mēs uz to esam atbildējuši no bankas puses? Un kādi būs tālākie soļi? Tātad, kāds ir darbības plāns? Pirmkārt, gribētu jūs uzslavēt, Mārtiņ, ir grūti pārstāvēt Nacionālo banku un būt arī ECB loceklim. Šī divējādā funkcija. Jūs ļoti labi esat pārstāvējuši gan valsti, gan Eiropu. Paldies par to. Es gribu apliecināt, ka mēs esam nolēmuši jau 21. gada jūlijā, kad mēs izstrādājam stratēģijas pārskatu, ir kritiski svarīgi. Mums ir jāfokusējās uz to cenu stabilitāti, un mēs to darīsim. Mēķis, kā jūs noraidījāt, jūs 2%, nevēlami uz augšu un uz leju. Tātad šie trīs komponenti, ieskaitot arī vidējo termiņu, tas mums ļaus stiprināt cenu stabilitāti. Tas ir mūsu mandāta pamatā. Mēs panāksim mērķi un izdarīsim to, kā jūs ievad runā teicāt, izmantojot visus instrumentus, kas ir mums pieejami, un mēs varam būt ļoti radoši. Un lemsim katrā sēdē par to, kas ir labākais un efektīvākais veids, kas sasniegt šo mērķi. Tāda ir mūsu pārliecība un apņemšanās, un kā jūs teicāt, un ka tas tā arī varētu būt. Tam varētu būt sekas, protams, 23. Gadā, ka varētu būt recesija, bet mēs nedomājam, ka ar šo recesiju pietiks, lai nomierinātu inflāciju. Mums ir jāturpina pildīt mūsu mandāts un jāatrod tāda likme, kas ļaus mums panākt 2% vidējā termiņā inflāciju. Amerikas federālās rezerves. Es gribētu par to mazliet parunāt. Un vakar Amerikas federālās rezerves arī pacēla par 0,75% likmi. Globālā ekonomika viss ir savienota un atkarīga. Ja federālās rezerves ceļ likmes tik strauji,
un augstāk, kā bija paredzēts, vai tas nozīmē, ka citām centrālām bankām un ECB būs jādara tas pats vai vairāk? That would be a no, that would not be the... Tas nebūtu piemērots secinājums. Nē, nē, dažas piebildes. Salīdzinājumi ir, mums ir, protams, jāņem vērā, tā, ka mēs esam atkarīgi no datiem, mums ir atšķirības starp ASV un Eirozonu, mēs neesam vienādā situācijā, darba tirgus pilnīgi noteikti ir atšķirīgs, ja mēs salīdzinām ASV un šeit, ar inflācijas avoti ir atšķirīgi. Ir ļoti skaidrs, ka ASV tas to veicinā spēcīgs pieprasījums un federālā rezerve cenšas saglabāt šo reaģēt uz šo spiedienu un tāds to pie mums Eirozonas valstīs tas šobrīd nav aktuāli un es teiktu, ka skaitļos tas ir pilnīgi skaidri, ka katram bezdarbniekam mums ir 1,7 brīvas darba vietas ASV, un ja mēs paskatāmies Eiropā un Eirozonā, uz vienu bezdarbnieku ir 0,3 vakances. Un tātad šeit mēs redzam, cik ļoti atšķirīgi ir šie tirgi. Mums, protams, ir jāņem vērā šīs te atšķirības, bet, protams, ir arī jāņem vērā šo savstarpējo atkarību, ja mēs tā varētu teikt, ka šie tie finanšu tirgi, jo tas, kas tiek nolemts vienā pasaules malā, konkrēti Vašingtonā, tas ietekmē finanšu, globālo finanšu tirgu, un to mēs redzam arī šajos procentu likmu maiņās, un, protams, mums ir jāņem tas viss vērā, mums jābūt uzmanīgiem, lai mēs zinātu, jāņem vērā iespējamās sekas, un tas ir, un mums, protams, ir šāds elements, kā federāla rezerva monetārās politikas lēmumi ir jāņem vērā, un tas palīdzēs mums noteikt labāko uzraudzības politiku, bet mēs neesam vienādi, un mēs neatīstāmies vienādā ātrumā, mums nav vienāda diagnoze mūsu ekonomikām, bet, protams, mūsu ietekmē sekas, jo īpaši tieši finanšu tirgu, un mazāk mūsu ietekmē tirzniecība, jo ir valūtas maiņas kursi, un tas viss, kas mums ir jāņem vērā, un, protams, arī inflācijas projekcijas, protams, tas paiet laiks, līdz maiņas kurs ietekmē inflāciju. Bet beidzamais šobrīd par inflāciju, ko es vēl vēlējos, ir uzskats, ka, saka, jā, labi, ekonomika vainās, mājsaimniecības un uzņēmumi izjūta enerģijas krīzes ietekmi. Kāpēc mēs paaugstinām šīs līkmes? Viņu situācija kļūst vēl grūtāka, vēl sliktāka. Kāda būtu jūsu reakcija pret šādu viedokli? Mana reakcija ir tāda, ka visiem ir jādara tas, kas ir jādara, un mūsu centrālās bankas uzdevums ir saglabāt cenu stabilitāti, un šobrīd tas ir ļoti tālu no vēlamā, un mūsu uzdevums ir pārliecināties un nodrošināt, ka tas tiek, visas darbības tiek vērstas konkrētā virzienā. Tas, protams, nesamazinās degvielas cenu degvielas uzpildes stacijā, jo enerģijas piegāde, protams, veido ievērojamu daļu no inflācijas. Un tas arī šķēršļi piegāžu ķēdē netiks novērsti, ka tie gan lēnām izzūd, bet mūsu uzdevums pilnīgi noteikti pirmām kārtām ir apturēt jebko, kas stimulē pieprasījumu, jo ja mums ir šī piegāžu elastība, jo ja jūs zināt, kā tas ir, kad mēs nevaram turpināt
procesu, kas tikai padarītu visu sliktāku. Mēs nevaram stimulēt tirgu, kā tas bija Covid laikā, un pilnīgi noteikti tas, kas mums būtu jādara, mums jāpārliecinās, lai inflācijas gaidas tiek noenkurotas, nostabilizētas, un mēs cīnāmies pret riskiem, ka šīs ekspektācijas netiks izpildītas, un mums ir šis 2% mērķis, un tas ir aptuvi procentiem, bet mums ir jābūt pārliecinātiem, ka tas arī tā arī paliks stabili 2%. Paldies jums! Un Valdi, pavisam nesen tika teikts, ka inflācija ir galvenā problēma politikas veidotājiem, un ļoti skaidri, tika teikts, ka tad politikas ir jāprioritizē, un tur tika teikts, ka inflācijas risināšana ir galvenā prioritāte, un monetārai politikai ir pilnīgi noteikti jāaptur šīs te jārisina jautājums ar inflācijas likmēm. 90. gados, kad inflācija Latvijā uzšāvās debesīs, un tad mēs neviens par to nevarējam saprast, cik augstu. 2008. gadā Latvijā inflācija bija 8%. Jūsu pieredze no šiem gadiem, vai šīs te inflācijas piesaistīšana ir tas, ko mēs varētu, vai tā ir galvenā politikas izvēle, kāda būtu jāveic. Es piekristu, jo patiešām augsta inflācija ir pats tiešākais veids, kā samazināt cilvēkiem dzīves līmeni un standartu. Un tātad to mēs redzējām 80. Gadu beigās, 90. Gadu sākumā. Un tas ir tas, par ko mums jādomā ir šobrīd, jo tas gan nenotiek tik lielā apmērā, kā tas notika toreiz, bet problēma ir, problēma mēs redzam, reaģējot uz šo krīzi, mums ir jābūt konsekventēji politikas pieejai, un mums ir vadlīnijas, un kā Lagardes kundze sacīja, mums ir monetārā fiskāla politika, kurai vajadzētu darboties stabilitātes virzienā, un Eiropas komisijas ieteikumi dalību valstīm ir tāda, un arī Eiropas centrālai bankai ir jāveic savus darbs ar monetārās politikas rīkiem, kas ir tās tai pieejami, bet arī jāskatās, kāda ir fiskālā reakcija atšķirībā no COVID-19, kad tika ieteikts sniegt fiskālus stimulus. Tagad mēs neiesakām izmantot fiskālos stimulus, drīzāk gan ieņemt neitrālu fiskālo attieksmi, atbalstīt uzņēmumus, atbalstīt mājsaimniecības, kuras ir krīzes situācijā, tad šī pagaidu atbalsts, kas būtu jāsniedz. Un tas, ko mēs redzam, ka finansējuma nosacījumi mainās arī šī te fiskālā izglītotība un fiskālā attieksme. Es gribu piebilst nedaudz, jo pilnīgi skaidri, ka mums ir jāstrādā kopā, mēs strādājam kopā, un es patiešām esmu priecīga, ka mēs varam strādāt kopā ar valdi pie šiem jautājumiem, un regulāri mēs atgādinām, ka šiem fiskāliem pasākumiem jābūt regulāriem ar konkrētu mērķi, ka tiem ir jābūt, ka tie, kur ir visi apdraudētākie, tiem ir jāsaņem pagaidu atbalstu, jo mēs tiksim pāri šai fāzē, šai stadijai, mēs atrisināsim, un es teiktu, ka ir šiem pasākumiem ir jābūt vērstiem konkrēti, vienmēr ir šī iniciatīva, vienmēr ir jāvirza uz enerģijas taupīšanu, un visas aktivitātes jāvirza konkrētā virzenā. Tad es saku, ka ir jābūt pagaidu par šiem atbalstu pasākumiem, un tiem ir jābūt konkrētā virzienā. Un tad ir jābūt šiem signāliem, konkrētiem signāliem, lai cilvēki, lai patērētājs saprastu, ka tā ir daļa no reakcijas,
un no cīņas, ko mēs veicam, un mums ir arī, protams, jācenšās ierobežot patēriņš. Valdi, jā, pilnīgi noteikti tas bija trešais aspekts, ko es vēlējos izcelt, ņemot vērā to, ka liela inflācijas daļa, ko mēs pieļgā izjūtam, ir enerģijas cenas celšanās dēļ, tad mums ir nepieciešami pasākumi enerģijas tirgu, enerģijas nozarē, kas risina šīs krīzes pamata iemeslus, un to mēs arī no Eiropas komisijas puses runājam par enerģijas taupīšanu, par mērķētiem pielāgojumiem, par enerģijas taupīšanu plašākā mērogā, par ražotāju atbildību, piegādātāju atbildību, par fosilo degvielu izmantošanu, par arī par to, ka valstis sniedz atbalstu uzņēmumiem un iedzīvotājiem un pie struktūrām pārmaiņām tirgu, arī tām, kas ko izraisa dabasgāzes cenas, un mums ir ļoti daudz darba vēl, lai atrastu alternatīvas piegādes veidus, jo, kā mēs saprotam, Krievijas piegādes ir samazinājušās un tiks pārtrauktas, un mums arī jāatrisina šīs situācijas, un tas jau tiek atrisināts, jo mēs esam spējuši pilnībā nomainīt piegādātāju struktūru. Norvēģija šobrīd ir lielākais dabasgāzes piegādātājs Eiropā, un pilnīgi noteikti ļoti daudz darba, kas vēl ir jāveic tieši enerģijas jomā, kas palīdzēs risināt šo te plašāko inflācijas jautājumu. Tas, ko jūs sakāt, jā, mums ir jābūt, protams, visaptvarošai rīcībai, ir jāspēj ne tikai bungot, bet arī spēlēt taustiņu instrumentus, tad mums ir jāspēlē visiem kopā, lai atrisinātu šos jautājumus, lai neradītu papildu problēmas nākotnē. Jā, vissliktākā situācija tad, ja viens darbojas pret otru, jā, bet pilnīgi noteikti tas ir tajā visā, ko jūs stāstījāt par inflāciju, ka ir tās atšķirības starp piegādi un pieprasījumu, un ja ir šī lielā atšķirība, tad rodās problēmas, bet ir labāk, lai vairāk mums šī parās piedāvājums, ja piedāvājums iesprostu un mēs strādājam tikai ar pieprasījumu, tad gan mums ir dziļāka recesija un to neviens nevēlās. Tātad šī te piegādes jautājums, tas mums ir jāatrisinā. Un es pilnīgi parakstos. Es esmu grūtā situācijā, jo es arī politikas veidotājs, bet šoreiz es esmu moderātors, un es nevaru sniegt savas atbildes uz šādiem jautājumiem. Bet mēs varētu atgriezties pie fiskālās politikas, Valdi. Ja mēs palūkojamies uz fiskālo politiku, kad fiskālā disciplīna atgriezīsies? Šobrīd ātrumi ierobežojumi ir noņemti šim gadam, nākamajam gadam. No Eiropas komisijas viedokļa, kā jums izskatās, no vienas puses varētu teikt, jā, patiešām paliek nosacījumi par šo te, mēs šim un nākamajam gadam nenosakam mērķus dalību valstīm budžeta deficītam, ņemot vērā ļoti lielo nenoteiktību, un ir ļoti grūts uzdevums noteikt, kāda būs šīs vajadzības, bet fiskālā politika, tas vadlīnijas, ko mēs sniedzam dalību valstīm, mainās, jo mēs norādām, īpaši mēs runājam par augsta parāda valstīm, mēs norādām par nepieciešamību samazināt tēriņus, mēs neiesakām sniegt fiskālos stimulus ekonomikai, drīzāk mērķētus un pagaidu pasākumus un pievērst vairāk uzmanību fiskālās stabilitātes jautājumiem. Un tas noteikti arī būs katrai valstī specifiskos norādījumos, kurus mēs sniegsim Eiropas komisijas šī rudens semestra norādījumos. Un tas attieks gan rudens, gan pavasars šajās norādēs tās būs.
Un šeit mēs noteikti runāsim par to, ka mēs stabilitātes un izaugsmes pakts netiek apturēts, un tad šīs procedūras, kā ir jāturpina, mēs redzam, protams, ja valstis kļūdās, tad mēs uz to norādām. Kristīnas kundze, vai jūs redzat fiskālās dominances riskus, finanšu dominances riskus? Nē? Labi. Nē, es pastāstīšu, kāpēc. Tad mums, mēs redzam, ka kā prezidents atzīmēja, ka jā, mēs centrālā banka ir neatkarīga, un tas ir ļoti skaidri noteikts nolīgumā pie 1.30. Punktā, ka centrālās bankas Eiro zonā nevar būt, uz tām nevar izdarīt spiedienu finanšu iestādes, un līdz ar to šī nostāja mums ir jāaizsargā, un tad mēs šī finanšu riski, mēs esam aizsargāti, mums ir jādara, jānodrošina cenu stabilitāte, un fiskāli finanšu institūcijām jādara savus darbs. Un es domāju, tas ir tas, ko valdes teica, ka mums ir nepieciešama ilgtspēja, ilgtermiņa procesi, ko dalību valstīm veicās diezgan labi. Tad mums ir rīki, mūsu rokās, monetārās politikas rīki, lai varētu cīnīties pret tirgu reakcijām, nekārtībām, bet fiskālā ilgtspēja, fiskālā ilgtspēja, tas ir biznes, jā, pilnīgi noteikti, jā, tā tas ir pieredze, ko mēs esam redzējuši pirms pāris nedēļām Lielbritānijā, kad finanšu tirgi bija ļoti nestabili. Tad kā jums monetārā politika un finanšu stabilitāte? Kāda šie makro procesi? Kur banku sistēma šeit? Tā ir diezgan stabila, bet jūs domājat tās, ko mēs saucam par ēnu bankām, jā, Lielbritānijā bija tas, ko viņi pieredzēja, to mēs ļoti uzmanīgi vērojam, visas finanšu un monetārās institūcijas, no mūsu kanāla pusē mēs visi uzmanīgi uz to skatījāmies, tad vērojam, tas ir to mēs atcerēsimies, un arī lēmumu pieņēmēju atmiņā tas viss paliks, ka ir noteikti tad sastādot minimumu maksī budžetus, kā tie tiek finansēti, un šī izdevumu un ieņēmumu kombinācija, tas viss ir saistīts ar ilgtspēju, un tas bija skaidrs signāls, ka tas, ko viņi pieredzēja, tas mums visiem ir jāņem vērā. Es teiktu, ka būtu, ja valdes arī varētu piekrist, ja jūs strādājat tajā jomā, ka pēc šīs finanšu krīzes visa pasaule nolēmas, ka banku sistēmai jābūt labāk regulētai, labāk uzraudzītai ar nozīmīgākiem tādiem atbalsta pasākumiem un labākiem kapitāla un likviditātes līmeņiem, un tad visai šai mašinērijai ir jābūt gudrākai, viedākai, lai varētu nodrošināt, ka šī nozare ir aizvien stabilāk, un lai noguldītāji jūtās drošāk, bet riski ir mainījušies, un tie nonākuši sistēmas sākumos, stūros, teiksim tā, mali, tie vairs nav tik labi pāraugāmi, pamanāmi, un patiesībā tas ir tas, ko mēs tikko esam pieredzējuši šeit Eiropā. Tas bija Zviedru situācija vai tā vainas sajūta, kad bija šīs tirgus svārstības tik liels, un tieši tas pats notika ASV, un es teiktu, ka pilnīgi noteikti ir
starptautiskā līmenī, finanšu stabilitātes padomes līmenī ir ļoti uzmanīgi jāskatās, jāuzrauga finanšu tirgu nozars, lai pasargātu tās no dažādiem vilinājumiem un lai nodrošinātu, lai šeit šis ir stabilitāte. Lai mums būtu tāds kā drošinātājs, ko mēs varam reizēm izslēgt, lai mēs aizsargātu savus noguldītājus. Tad viens no jautājumiem, tad ir jārīkojas tad, kad nepieciešams, un jāmācās no tā piedzīvotā, no pieredzes, un jūsu piemērs par enerģijas vairumtirgotājiem Skandināvijā. Protams, arī tas bija ļoti būtiski, un šeit garantija bija pilnīgi pietiekoša, bet, protams, ir ļoti svarīgi šo iesaistīto pušu koordinēšanu. Jā, liels paldies, paldies par valdi, koordinācija, tas ir tāds vārds, ko var izmantot ļoti bieži un daudz, bet Eiropas Savienības institūcijas struktūra, jā, tā ir ļoti uzlabota kopš pasaules finanšu krīzes, vairs tajā vairs nav tik daudz spēlētāju. Jā, tad tagad tā ir drošāka situācija, ka reakcija uz krīzi ir ātrāka un saskaņotāka, bet mums ir viena monetārā politika eirozonai, un kā Latvijas prezidents sacīja, mums ir 19.30 monetārās politikas, vai ir iespējams kāds... Vai ir iespējams, ka fiskālā politika būtu vēl koordinētāka, vēl vienotāka? Un cik tas ir iespējams, runājot par koordinēšanu un par to, ko mēs mācāmies no finanšu krīzēm globālā mērogā, kā Lagardas kundze sacīja, tad ir striktāka uzraudzība, regulējums, arī Eiropas semestrs, kuru es pieminēju, tas ir mūsu galvenais rīks, lai koordinētu makro politiskās situācijas valstīs. Arī šeit mēs mācāmies no pasaules ekonomikas krīzes arī pašreizajā kontekstā. Tas ir ļoti būtiski, un šeit šī koordinēšana notiek izmantojot šo instrumentu un Eiropas semestri. Runājot par kopējiem fiskāliem rīkiem, tā diskusija ir turpinās jau daudzus gadus, un es teiktu, ka mums ir šis rīks nākamās paaudzes Eiropas Savienības atvesļošanas mehānismas, kas pirmo reizi tiek finansēts caur kopīgo Eiropas Savienības aizņemtajiem līdzekļiem, un tas tiek īstenots, jo tas ir vairāk kā 120 miljārdi eiro tiek izmaksāti, tiek izmantoti, tad, un vēl tiks izmaksāti nākamās Next Generation Europe līdzekļi, un tiks izmaksāt, un arī šajos mehānismā aizņēmumos ir paredzēti līdzekļi dalību valstīm, un mēs ceram, ka vēl 20 miljārdi šo grantu tiks piešķirti, lai risinātu enerģetikas jomas problēmas, un, manuprāt, šobrīd ir ļoti svarīgi vērst uzmanību uz šo rīku izmantošanu, ko maksimālā apmērā, jo šobrīd mums nevajadzētu veikt plašus fiskālus stimulus mūsu ekonomikām, bet mums vajadzētu reaģēt konkrēti. Bet ir arī citas iespējas, ko mēs neesam izmantojuši, citi avoti, piemēram, bankas savienība, kapitāla tirgu, vienotais tirgus pakalpojumiem. Mums ir daudz dažādi dārgumi, kas ir noslēpti, kurus mēs varētu izmantot. Es skatos, ka mums laiks iet uz beigām. Nu tad
daži pamatjautājumi, par ko runāsim vēlāk. Viens no tiem ir klimata politika, ja politikas. Tā ir Eiropas Savienības stratēģija kopš pagājušā gada formāli pat. Centrālās bankas ir bijušas iesaistītas šai laukā jau ilgu laiku. Kristīne, jūs ļoti skaidri un skaļi esat aizstāvējusi šīs klimata pārmaiņu jautājumu risināšanas problēmas. Eiropas Centrālā banka daudz ko ir darījusi. Vai jūs varētu pastāstīt, kāpēc tas ir svarīgi centrālajām bankām? Ko tās dara? Kas ir izdarīts un ko darīs tālāk? Man šķiet, ka visi šai telpā piekritīs, ka klimata pārmaiņas ir liels risks. Un mēs esam ļoti dīvainā situācijā. Mūsu samērā droša enerģētiskā pozīcija lielā mērā ir saistīta ar laika apstākļiem. Daba mums tā kā ir pasignalizējusi. Mēs jūs aizsargājam, bet aizsargājiet arī mani. Kāpēc, lai centrālajai bankai tas būtu svarīgi? Mūsu mandāts ir cenu stabilitāte, un tas ir no tā mēs neatkāpjamies. Centrālajām bankām tomēr tas ir jāņem vērā, jo tas ietekmēs to monetāro politiku. Kāpēc? Tāpēc, ka monetārā politika grib samazināt inflāciju. Kāpēc inflācija ir ietekmēta no klimata pārmaiņām? Padomājiet. Nepārāk tālu no šejies Bangladešas bēgļi. Domāsim par Reinas upi, kas varēja tikai puspiepildītas baržas šovasar transportēt. Un tas tieši ietekmēja Vācijas IKP. Un kaut ko līdzīgu mēs redzam daudz kur pasaulē un arī eirozonā. Inflāciju ietekmē klimata pārmaiņu īpatnības. Mums ir jācīnās pret inflāciju, mums ir jāsaprot tās komponenti, tātad klimata pārmaiņas ir jāņem vērā modelī, domājot par to, ko mēs mēģinām panākt. Tas būtu pirmais. Otrais, mums ir jātiek galā ar riskiem. Kā pārvaldīt riskus? Mums ir jāsaprot ārējās parādības un faktorus, kas vēl nav ieskaitīti riskā. Piemēram, obligācijas, kuru vērtība nav īsti skaidra. Mums jāatcerās, ka tās var tikt ietekmētas. Tāpēc no 1. Oktobra mums ir jauns process, kas ņem vērā ne tikai oglekļa pēdu, bet arī darbības, kas tiek noteiktas, lai cīnītos pret to. Un trešā ir uzraudzības funkcija par bankām. Ja mēs neteiksim mūsu uzraudzījumam bankām, ka tām jāņem vērā riski, tad arī mūsu uzraudzības darbs netiks veikts pilnā mērā. Tāpēc notiek šie stresa testi, mūsu vērtējumi, dažādi draudzīgi brīdinājumi, kad mēs sakām, jūs vēl nesat ņēmuši pilnībā mērā klimata pārmaiņas, runājot par kredīta riskiem kompānijām, kas šos riskus neizvērtē. No šīm trīs dimensijām mēs redzam, ka klimata pārmaiņas ir jāņem vērā. Bet centrālā banka, protams, nav galvenais procesa virzītājs. Valdības, komisijas, parlamenti, tie ir tie dzinēji. Jo viņi ir tie, kas uzņemās veikt pamata darbības. Bet mums katram ir jāprasa sev.
Vai mums tas rūp un ko mēs varam darīt? Un man liekas, ka pārvaldnieki Eiropas centrālā bankā ir vienojušies par to, ka šis jautājums ir svarīgs un ir nepieciešams uz to atbildēt. Apņēmīgi. Paldies. Skaidra atbilde. Tas ir tieši norādījums uz monetāro politiku, bet, protams, mēs individuāli arī rūpējamies par vidi un par ekonomiku nākamajām paaudzēm. Mums ir arī pienākums atbalstīt Eiropas politiku, kur vien iespējams monetārās politikas ziņā. Es domāju, ka šeit īpaši šaubu nav. Centrālajai bankai ir jābūt iesaistītai. Un komisija, piemēram, zaļās obligācijas, ar tām var lepoties. Tā tas ir. Ja skatāmies uz mūsu galvenajām politikām, zaļais kurss ir atbilde. Un arī mūsu reakcija uz Krievijas agresiju Ukrainā un cenām enerģētikas resursiem, mēs paātrinām pasākumus zaļā kursa ietvaros. Mums ir jāaiziet no atkarības no Krievijas fosilajām enerģētikas resursiem. Mēs to aizstājam ar resursiem no citiem piegādātājiem, bet mēs arī mēģinām izfāzēt pēc iespējas ātrāk šīs fosilās degvielas. Jo inflācija jau arī kurina enerģētisko resursu cenas. Bet enerģētika ir arī saules enerģija, vēja enerģija, hidroresursi. Mums ir zemākas šo atjaunojamo resursu izstrādes cenas. Mēs kāpinām efektivitāti. Mūsu zaļais kurs ir daļa no risinājuma. Ļoti īsi. Ko jūs ieteiktu Latvijai? Latvijā būs jauna valdība. Pirmais tās uzdevums būs gatavot budžetu nākamajam gadam. Un Latvijai būs svarīgi atrast līdzsvaru starp atbalstu mājokļu īpašniekiem un fiskālo saprātīgumu. Mēs zinām, ka Baltijas valstis un Latvija ir tās vietas, kur visaugstākais, kur ir arī visaugstākais inflācijas līmenis. Tāpēc mums ir svarīgi virzīties uz fiskāli stabilu pozīciju. Jāstrādā arī pie alternatīvām gāzei. Vai mums jāgaida ar klimata pārmaiņu jautājumiem, vai straujāk tas jādara? Es runāju par Latviju. Šeit nav nekādas pretrunas. Mērķi, kādus mēs izvirzam Eiropas zaļā kursa ietvaros, ir ļoti noderīgi. Tur ir efektivitātes jautājumi, tur daudz kas ir darāms Latvijā. Runājot par mūsu enerģētisko avotu sadalījumu un krievu gāzi, runājot par atjaunojumiem resursiem, mums, protams, ir viens no visaugstākajiem līmeņiem šai ziņā Eiropas Savienībā. Nē, mēs nevaram gaidīt. Daba negaida. Kļūs viss vēl dārgāks. Labāk ir izdzīties strauji. Tagad pāriesim pie tehnoloģijām. Digitālās valūtas. Privatārais sektors ir ārkārtīgi aktīvs, centrālo banku nauda. Kāda ir centrālās bankas loma? Kāpēc
mums ir nepieciešams digitālais eiro. Un ja mums tas ir vajadzīgs, kad tas būs? Vai tas stiprinās eiro pasaulē? Kāda ir šī domāšana? Domāšana ir celta. Centrālām bankām ir loma izsniedzot naudu. Tā tas ir darīts vēsturiski. Un mēs to darām pamatā, izmantojot banknotes un monētas. Un tad ir komercbankas, kas sniedz komercpakalpojums. Taču centrālā banka bija tā kā ankurs, jeb centrs. Pasaulē mēs redzam, ka daudzi cilvēki turpina izmantot banknotes, bet arvien vairāk nodarbojas ar digitālo valūtu. Telefons, bankas kartes, dažādi ir tie veidi. Tātad tā ir digitālā maksājuma iespēja. Šādā situācijā mums katrā ziņā ir jāuztur banknotes un monētas, cilvēkiem tās patīk. Bet mums ir jāizdomā arī digitālā centrālo banku nauda, kas būtu pieejama un kas joprojām būtu tā kā ankurs sistēmai. Nu, un tas ir tas, ko mēs darām. Un mēs to darām, saduroties ar dažādām inovācijām. Mēs negribam tās bremzēt, bet privāts sektora operātori, protams, grib ieņemt pēc iespējas lielāku tirgus telpu šajā jomā. Taču centrālo banku naudas lomu mēs nevaram atdot citiem. Mēs tur būsim. Es domāju, ka šeit mūsu auditorija ļoti gudra par šiem jautājumiem, par kriptoaktīviem un struktūrām un daudz ko citu. Tātad mēs no vienas puses gribam uzlabot mūsu maksājumu sistēmu infrastruktūru un otrs digitālās valūtas virzienā. Sauksim to e-eiro. Mēs to esam sākuši. 21. Gada oktobrī mēs esam veikuši zināmus pētījumus šai jomā. 24. Gada oktobrī mēs nolemsim vai dosim zaļo gaismu šim projektam. Un runājot par Latvijas prezidenta privātuma jautājumu, par to mēs esam daudz runājuši un domājuši. Mēs esam daudz runājuši ar pilsoņiem, un pirmais, kas viņiem rūp, ir tieši privātums. 43% cilvēku visā Eiropas eirozonā sakam, mēs gribam aizsargāt savu privātumu. Un tas ir jāņem vērā. Protams, tik privāts kā banknotes elektroniskā nauda nebūs. Vienalga, kādu sistēmu mēs izmantosim. Protams, būs kaut kādas pēdas visiem šiem darījumiem. Taču pirmkārt, centrālā banka nemonetizēs datus, ko varētu darīt privāti organizācijas, kas parasti cenšas to darīt. Mēs to nedarīsim. Un otrkārt, mēs domājam arī, ka mazie maksājumi varētu būt tādi, ka dati vispār netiek uzkrāti, jo tas varētu apdraudēt pilsoņus. Un mēs strādājam kopā ar komisiju, ECB un Eiropas komisija sasniegs pareizo līdzsvaru digitālai naudai un privātuma aizsardzībai.
lai šī nauda būtu patērētājiem un lietotājiem draudzīga. Paldies! Kristīne jau daudz ko pateica par digitālajām valūtām. Mēs ļoti nopietni strādājam ar Centrālo banku, mums ir darba grupa, regulāri pārunājam to finanšu ministru padomēs par privātumu. Praktiski viss jau tika pateikts, protams, privātums būs prioritārs. Bet mums ir jādomā arī par pretterorisma finansējumu jautājumiem, naudas atmaskāšanas jautājumiem, kaut kādas pārbaudes, protams, pastāvēs un datu apkopojumi arī. Otrs jautājums, kas ļoti skaidri izriet no sabiedriskām konsultācijām. Pilsoņi negrib, lai digitālā nauda aizstātu skaidro naudu, bet būtu tā kā tāds papildu līdzeklis. Un mēs nodrošināsim skaidrās naudas apgrozību un arī digitālajā priekšlikumā būs eiro skaidrajai naudai maksājuma status. Taču pasaule kļūst digitālāka, notiek digitālā transformācija mūsu ekonomikā, un arī Centrālā banka un eiro, protams, kļūst digitālāk. Paldies! Tātad Centrālā banka turpinās drukāt banknotes. Tik ilgi, kamēr sabiedrība to gribēs. Un, protams, šeit ir arī labumi. Nacionālās drošības jautājums, piemēram. Un ne tikai kara laikā, bet arī dabas katastrofu gadījumos vai kādās notikumos, ko mēs nevaram paredzēt. Skaidrai naudai banknotēm saglabājas to loma. Bet digitālā joma, protams, ir tāda, kur mums ir jāvirzās uz priekšu. Valdi, pēdējais jautājums un tad 5 minūtes vai 10 minūtes jautājumiem no zāles. Ir daudz krīžu, tās nāk viena pēc otras, un mēs redzam, ka tīri labi tomēr tiekam galā. Eirozona ir stipra, un nākamā gada sākumā pievienosies Horvātija. Tātad mums jau būs 20 valstis, un vēl ir citas valstis, kas vēlas to darīt. Stāv rindā. Tātad būt eiro daļai ir ieguvums sabiedrībai un valstīm. Kādas ir mācības, ko jūs varētu nodot Horvātijai? Jo jūs bijāt Latvijas valdības priekšgalās, kad mēs ieviesām eiro. Ko Horvātijai jāmācās no mums? Diezgan daudz ko varētu teikt. Pirmkārt, Horvātijā, tāpat kā Latvijā, ir noteikts apmaiņas kursa stabilais režīms. Tātad faktiski piesaistīta Horvātijas valūta ir eiro, bet tā negūst labuma no tā, ka nav eiro zonā. Un skatoties atpakaļ Latvijai, pirmais mērķis bija 2008. gada janvārī. Tad to atcēla, jo mums bija augsta inflācija, un tad 2011. gads.
Bet ja mēs būtu iestājušies 2008. Gadā, kā tika plānots, tad globālā ekonomiskā krīze nebūtu bijuši tik satriecoši mūsu ekonomikai un bankām. Mums būtu likviditāte, mums nebūtu spekulatīvie uzbrukumi mūsu valūtai. Būtu vairāki faktori, kas būtu mazinājuši šo šoku. Tātad būt lielas valūtu savienības loceklim dod drošību. Tas pats attiec uz Horvātiju. Neaizmirsīs arī, ka eirozonā bija krīze. Valstīm nevajag aizmirst saprātīgu makroekonomisko politiku. Ļoti skaidrs. Tas, ka jūs esat daļa no eiro, dod jums stabilitāti un iespējas, bet tās var izmantot dažādi. Nacionālās, fiskālās, struktūrālās, makropolitikas joprojām ir svarīgs. Eiro nav risinājums visam, tas ir iespēja sasniegt lielākus izaicinājumus. Bet tas nav kaut kas par velti, un kas dod risinājumu jebkam paldies. Un tagad jautājumi no zāles varētu būt divi. Pirmais Kristīnei. Nē, tas nav īstais. Tas nebija pareizā kārtībā. Ko jūs domājat? Atvainojiet. Ko jūs domājat par inflācijas rādītājiem? Tie ir dažādi. Mēs pat tiešām skatīsimies uz pamatinflāciju un uz citiem inflācijas rādītājiem, lai saprastu tās ātrumu, iemeslus un prognozētu. Tātad ar vienu indikātoru nepietiks, ir dažādi rādītāji. Mēs skatīsimies uz kopējo inflāciju, uz tās izmaiņām, uz ekonomiku. Mēs domāsim arī par to, ko esam nolēmuši. Un vēl kāds ļoti sarežģīts jautājums, ko grūti izvērtēt, ir atpalicība starp lēmumiem, kas tiek pieņemti, un kas uzkrājas, lai saprastu šo atšķirību starp lēmumu pieņemšanu un laiku, kas paiet pirms mēs redzam rezultātu. Tātad tas viss ir jāņem vērā. Paldies, Kristīne un Valdis. Eiropas komisija, runājot par zaļo kursu, lielā mērā virs ar finansu institūcijām, vai tas ir galvenais virs līdzeklis? Jā, tas ir tā ir ļoti svarīga svira. Zaļajam kursam mums būs nepieciešams valsts finansējums. Ir dažādi instrumenti mūsu noturības un atveseļošanas plānā. Tur ir procenti, tur ir finansējums no citiem fondiem un programmām. Pārējais mehānismi un daudz kas cits, sociālais fonds. Dalība valstis arī daudz ko dara, ieguldot savu naudu. Taču apjoms ir tik liels, ka privāti finansējums dos vislielāko, un es runāju par privātu finansējumu, dos vislielāko daļu. Un tad ir jautājums, kā privāt investīcijas virzīt uz ilgtspējas mērķiem.
naudas apjomi privāt investīciju formā būs tās lielākās. Paldies, paldies valdību, paldies Kristīnai, bijis ļoti jauki, interesanti un dziļi pārunāt šos jautājumus, kā virzīties uz priekšu. Un viens no galvenajiem secinājumiem, varbūt, ka divi secinājumi. Kristīna, kā jūs teicāt, mums nav laika, ko tērēt. Mums ir jāiet uz priekšu un nekavēsimies ar lēmumiem. Tas attiecās gan uz monetāro politiku, gan uz citiem jautājumiem. Un mums ir nepieciešams veselīgs spēku apvienojums politiku jomā. Pretējā gadījumā mums radīsies problēmas. Tātad koordinācija, izpratne par to, kas ir pilna politika, ir ārkārtīgi svarīga. Un mēs runājam ne tikai par monetāro vai fiskālo politiku. Paldies! Aplaudēsim. Paldies. Kafijas starbrīds. Atgriežamies pie diskusijas par to, kas būs pēc klimata jautājumiem. Klimata pārmaiņas. Ir tikai sākums. Paldies!